Šonadēļ Latvijas svin un šonadēļ Latvijas staro. Staro sarkanbalts sarkanās krāsās, staro sveču gaismās, staro bērnu smaidos. Šorīt Kamolā tīsim veiksmes stāstus, mūsu Latvijas veiksmes stāstus. Šonadēļ viesojāmies Liepājas Aleksandra Puškina otrajā vidusskolā, kur Latvijas veiksmes stāstus stāstīja Liepājas skolēni. Mums radās šī ideja sadarbojoties ar akciju sabiedrību Grindex, ar fondu izglītības un zinātnes atbalstam, jo tuvojas 10 gadi, kopš mēs esam ļoti, ļoti ciešā sadarbībā. Un viņi mums ieteica, kāpēc neizstāstīt vēl vienu veiksmes stāstu, veidojot kopīgu projektu. Un kāpēc šajā projektā neiesaistīt vēl daudzus citus Liepājas pilsētā un novados izvietotos uzņēmumus un akciju sabiedrības. Un jā, pareiza ideja. Un šodien mūsu skolēniem, es domāju, bija pilnīgi saprotams, ka viņi dzīvo veiksmīgā valstī. Un šodien svētku priekšvakarā mēs varam būt gandarīti gan mūsu Liepājas otrajā vidusskolā, gan tiem skolu pārstāvi, kas šodien pie mums bija, un arī visi pārie, ka kopā ar mums šos te veiksmes stāstus palīdz stāstīt Liepājas pilsētas doma un sevišķi iniciatīvām bagātā priekšsēdētāja vietniece Silva Golde, kura arī ir mūsu krustmāte virtuvei. Un līdz ar to mēs šodien tiešām mūsu veiksmju stāstu ietveros sapratām, ka ir cilvēki, kuri veido šo veiksmi. Un tie ir gan mūsu skolēni, gan skolotāji, gan tie, kuri šodien mums stāstīja šo veiksmi stāstu. Kā mums patīk, kā bērni šodien prezentēja firmu Elpa? Nu, brīnišķīgi. Bija izdomājuši, tur bija gan gotiņa, tur bija gan kā tas piens nonāk līdz māmiņai, kur ir apslimusi un viņai šis piens tik piegādāts. Nu, un dziesma vēl, jā. Kur viņa, jā, kāpēc ir jālieto piens, kāpēc jādzer. Tāpēc draugi kārtu dienu dzesim glāzi elpas pien, ceresim tas palīdzēs, visās tas vēlēs. Brīnišķīgi, kad ir tādi atraktīvi, jauki bērni, un es domāju, kad viņi ir arī tādi šeit, vai ne, dzīves priecīgi, tāpēc, ka viņi lieto arī mūsu produkciju, arī mūsu skolas pienu, kur mēs tagad īsti pirms svētkiem tādā jaukā, kičīgā noformējumā paciņās bija iespēja viņiem to iedot. Un es domāju, ka viņi ļoti arī apmierināti un mēs esam apmierināti ar to, kad ir nu, šādi atsaucīgi bērni un kad viņi labprāt vai ne, lieto arī šos piena produktus. Un tas arī ir tāds nu, garants tam, ka mums aug veselīgi. Jaunā pilsoņa paudze, kur būs tālākie Latvijas veidotāji un cēlāji. Un skatoties uz jauno paudzi, man ir tāds prieks. Es domāju, ka šeit ne tikai būs tie, kas teiks, vai ne, ko man Latvija var iedot un dot, bet es domāju, ka auga veselīga paudze, kuri teiks, ko es varētu Latvijai pats iedot. Pāris veikumos ir iespējams izstāstīt to jūsu veiksmes stāstu. Veiksmes stāsts nu, 15 gadu garumā, sākot ar 3 cilvēkiem līdz 60. Nu, es nezinu, es domāju, ka cilvēkā pašā iekšējā būtība, viņa iekšējā, viņa tieksmi iet uz priekšu veidot kaut ko jaunu, kaut ko neordinālu, ja, un strādāt galvenais priekš cilvēkiem un priekš bērniem, ja, un tas ir īpaši. Ja tu pieeji tam visam no sirds, es domāju, ka tāpēc arī izdodas. Vai jūs redziet, vai jūs jūtiet to, ka Liepājas pilsēta, liepājnieki, ka viņi novērtē jūsu darbu? Es domāju, ka noteikti novērtē. Es esmu ļoti liels atbalsts, es saku, arī no skolu direktoriem, īpaši no Edītas Plamšas kundzes, no izglītības pārvaldes darbiniekiem, pārstāvjiem ļoti arī jebkurā brīdī, un tāpat no Liepājas pilsētas domas, jā, īpaši grib arī uzslavēt Silas Goldes kundzi, jā, tiešām, jā, nu, vislielākais atbalsts arī jebkura situācija risināšanā un tādā. Nu, tu jūties Liepājai vajadzīgs, tu jūties liepājnieks. Tatjana Zeremčukas veiksmes stāsts ir Liepājas mūdes un mākslas studija. Vislielākais gandarījums, kad atbalsta mammas darbam un vēlmi turpināt aizsākto, izrāda arī meita. Kad laika atpakaļ, viņa pienāca pie mani un pateica, ka mamiņa
es tā ļoti diezgan pārdomāju, cik es sapratu to jautājumu, un teicu, ka es ļoti gribu izaugt, ļoti labi izmācīties, ja, un turpināt mūsu darbību, ja. Viņi jau tagad palīdz man pasniegt bērniem, viņi jau nāk uz nodarbībām un arī kaut ko korigē, kaut ko tur stāst, tas ir labi, tas nav labi. Un priekš man tas bija viss priecīgākās ziņas, kad viņi pateica, ka māma, jā, es jo kadreiz viņi gribēja kļūt par diplomātu, viņi bija viss kaut kādi domas, idejas, kur iet mācēties un kā, un šobrīd teica, ka nē, es tomēr gribu turpināt mūsu darbību. Liels plus ir tas, ka bērni un uzņēmumi, kurus viņi prezentēja, ir kļuvuši par draugiem, par iedvesmes avotu, par vēl vienu gaismas staru mūsu valstī. Es esmu ļoti gandarīta, ka man bija tas gods piedalīties šajā brīnišķīgajā pasākumā veiksmi stāstu Liepājas otrajā vidusskolā. Un es gribētu novēlēt tā turpināt un audzināt īstus Latvijas patriotus, kur no sirds mīl savu Latviju, kalpo Latvijai, ir godīgi cilvēki un turpina skolā iesāktās tradīcijas. Sagaidot Latvijas 94. Gada dienu, mēs augam un veidojamies izglītības iestādes, jo blakus mums ir, lūk, mūsu dibinātājs, jo blakus mums ir tādi cilvēki kā lielās organizācijas, un mums ir Grindex un Metalurgs, un veiksme sagaida ikvienu, kuri dzīvo pilsētā. Pilsētā pie jūras Liepājā, kuri dzīvo Rīgā, Daugavpilī, kuri dzīvo ikvienā punktā, kas ir Latvijā. Un šī veiksme būs tad, ja tu strādāsi. Šī veiksme būs tad, ja tu gribēsi, lai tev ir veiksme. Un šī veiksme būs tad, ja tu uz cilvēku skatīsies ar labestības acīm. Un ja tavā sirdī būs mīlestība pret tavu dzimto dzimteni. No kā tad sākas Latvija? Sāks no paša mazumiņa. Un šodien mēs redzam, kā cilvēki izaug un veidojas. Akcijas sabiedrības Grindex padoms priekšsēdētāja Kiro Lipmanu skola dēvē par savu lielu draugu. Pamatoti, jo saikni ar savu skolu Lipmanu kungs saglabājas daudzu gadu garumā. Ja cilvēks kaut ko grib izdarīt, un ja viņam ir mērķis, nu, tad viņš to dara. Nu, man kā Latvijas pilsonīm, es domāju, pienākās arī kaut ko pēc šī valsts kaut ko ziedot, kaut ko dot, kaut ko palīdzēt. To es arī cenšos darīt. Nu, kas attiecas uz otro vidusskolu, tad es tur mācījos savā laikā. Protams, ka es ļoti agri aizbraucu no Liepājas, man bija 14 gadi. Bet atmiņa man palīk par to skolu, es pat zinu. Jo šo pagājuši tik daudz laika, es zinu, tos skolotājs uzvārds pat zinu, kas mācīja man, kas man palika atmiņā. Nu, kāpēc nepalīdzēt? To es arī daru. Pat visskeptiskāk noskaņotie nevar neatzīt, ka Grindex Liepājas Metalurgs Latvijā notikušais 2006. Gada pasaules čempionāts hokejā tie ir Kirova Līkmana veiksmes stāsti, apliecinājums cieņai un mīlestībai pret savu valsti. Es esmu šeit Latvijas pilsonis, un man cenšs dzīvo no 17. Gadsimta, un es nevaru iedomāties, ka es varētu kaut kur citur dzīvot, kad man kaut iespējas man bija ļoti daudz un lielas, bet es nekad nedomāju braukt no šajienas. Varbūt tas ir tikai tāpēc, ka tā ir bijaudzināts, tā man audzināja māte, ka tā ir man dzimteni, ka man tā ir dzimteni kaut kā jāatstāj, pēc sevis ir labu. Tādā ziņā man nekad nav pretruna pret sevi. Mēs nenožēlojam, ka es šeit. Protams, ka es ļoti gribētu, lai tiešām tā valsts dzīvot daudz labāk, nekā viņi dzīvo šodien. Protams, es esmu pārliecināts, ka to varētu arī izdarīt. Tādai maziņai valsts tiešām jābūt neatkarīgam. Vot tā kā Šveicis viņi nekad mūžam neiestāsies Eiropas Savienībā, nekad mūžam viņi nemainīs savu valūtu uz eiro, un viņi dzīvo ļoti labi. Ar ko? Ar banku sistēmu. Mēs varam dzīvot tāpat ar lieliem ostam, ar mežiem, ar ražošanu,
Mums ir specifika, piemēram, Latvija visā vēsturē bija viens no līderiem farmaceptikā. Mēs joprojām varam attīstīt to ar valsts palīdzību, ne jau tā, kā tur īpašnieks viens tur mocās un meklē naudu un attīstās. Bet kopā ar valdību mēs varam pacelt augstā līmenī to, pelnīt lielu naudu un mēs dzīvot ļoti labi. Es domāju, ka valdībai vajadzētu vairāk pievērst uzmanību ražotnē, tāpēc tur uzreiz risinājas jautājums par darba vietām, uzreiz risinājas jautājums par nodokļiem, palielināšanu. No kuriem nodokļi? No ražotnē. Vairāk. Protams, no tirgošana, bet tas nav tāda liela apjoma. Es gribētu tomēr, lai vairāk cilvēku domā par savu valsti. Diemžēl mazāk un mazāk mums tie patrioti, kas tiešām ar visu sirds un dvēseli ir piesaistīt pie šī valsts, tāpēc, ka valsts tas ir tā kā māti, ziniet. Un vienmēr jau gribēs, lai būtu labāk, un pie tam nav jau tik daudz mums 2 miljoni iedzīvotie, vai tiešām mēs, ja mēs kopā viss būsim cieši kopā, mēs varam izdarīt ļoti lielu darbu un palīdzēt viens otram. Tas mums pienākums ir, ka mums jāpalīdz visiem. Nu, šajos svētkos es gribēju tiešām visu novēlēt visiem cilvēkiem, lai turpinātu attīstīt šī valsts, lai vieglāk būtu dzīve, lai būtu vairāk, tā ziniet, jautrus un interesants dienas, lai cilvēki mazāk domā par grūtībām, jo viņi paliks mazāk un mazāk. Es tā ceru. To es gribu novēlēt visiem.